Re, viss ēters ir te! Karš Ukrainā, kā arī Krievijai un Baltkrievijai noteiktās sankcijas pārāvušas līdzinējās minerālu mēslu piegādes ķēdes. Lauksaimnieki piekrīt bezvārda runas. Ar agresoru sadarboties jāatsakās, bet mudina zemkopības ministru meklēt jaunus minerālu mēslu piegādes ceļus. Vasarai augstnes bagātināja vēl pietikšot, bet nav skaidrības, kas notiks ar rudens sēju. Un turpina kolēģis Ķirts Svirbulis. Daudzi Latvijas lauksaimnieki šobrīd lauza galvas par to, kur šosezonu iegādāties tīrumiem nepieciešamos minerālu mēslus. Tikmēr zemkopības ministrs Kaspars Gerhards intervijā raidījumam Rīta Panorāma centās radīt iespaidu, ka nozare būtisku problēmu nav. Uz žurnālisti jautājumu par to, kā tiks pārkārtotas minerālu mēslu piegādes, ministrs minēja, zemnieki varētu sākt saimniekot ekoloģiskāk. Mums ir jāmazina šo minerālu mēslu lietojumus, ka mums tomēr jāpadara gan augsts izmantošana, gan lauksaimniecība daudz bioloģiskāk, daudz klimatam, daudz vidē draudzīgāk. Zemnieki iebilst, šāds bioloģiskais virziens pārtiku padarīs tikai vēl dārgāku. Mēs redzam, ka šodien konvencionālais grauds jau maksā traku cenu, tad bioloģiskais, ko viņš maksās un kas to varēs galu beigās atļauties un nopirkt. Jā. Nākošo lietu, cik tad mēs tādā veidā saražosim? Šobrīd mēs redzam pēc tās situācijas, politiskās situācijas Eiropā, jā, kad ir skaidrs, ka pārtika trūks. Jā, un bioloģiskais virziens galīgi to jautājumu neatrisina. Konvencionālie lauksaimnieki nobežījušies, ka risinājuma vietā ministrs cenšas ignorēt arvien draudīgākās problēmas minerālu mēslu piegādēs. Lauksaimnieki pēc šīs ministra viedokļa, paustā viedokļa Rīta Panorāmā bija ļoti sašutuši un tiešām es tik daudz tādus zvanus nebija saņēmis, jo nu, iespējams, ka ministrs arī nebija informēts par reālo situāciju. Un reālā situācija ir tāda, ka šīs vasaras sezonai minerālu mēslu nodrošinājums ir par 90%. Mēs rēķinām šogad, ka mēs lietosim nedaudz mazāk kā parasti, jo mums arī trūkst. Tā situācija īsti nav tik gluda, kā varbūt tās ir dzirdēts presē. Ja? Viena lieta ir cena, otra lieta ir piemība un trešā lieta ir loģistikas problēmas. Ja? Kad pat tas, kas jau ir pasūtīts oktobrī, novembrī, šobrīd tikai varbūt tiek piegādāts. Vēl neskaidrāka situācija izskatās rudenī, kad augsnes bagātināšanai nepieciešams kālijs un fosfors. Tie līdz šim tika importēti attiecīgi no Baltkrievijas un Krievijas. Nu jāmeklē jauni piegādātāji. Lielākais kālija izēvielas ražotājs ir Kanāda. Tātad atkal ir jādibina jauni loģistikas ceļi, lai mēs šo izēvielu no turienes atvestu. Fosfors ar to ir vēl lielāks problēmas, un fosfora krājumi Latvijas augstnēs ir vismazākie. Fosforu mēs dabīgā ceļā atjaunot nevaram, tātad tur ir vai no organiskais mēslojums vai minerālu mēslojums. Maroka. Taču Marokas fosfors neatbilst Eiropas standartiem, tādēļ zemnieki sagaida, ka Gerhards, kurš šonadēļ atrodas Eiropas lauksaimniecības ministra padomē Briselē, meklēs risinājumu minerālu mēslu piegādes problēmai. Jo, ja šodien minerālu mēslu nebūs, tad būs riktīgi mēsli. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.